februāris. 8. februāris ir tas datums, kad Latvijā reģistrēta viszemākā gaisa temperatūra novērojama vēsturē, un tie ir mīnus 43,2 grādi Daugavpilī. Tas gan ir bijis pirms 68 gadiem. Un vēl šis datums ir īpaši ar to, kad ir novērota arī lielākā amplitūda starp šo minimālo un maksimālo gaisa temperatūru, un tie ir veseli 55,3 grādi. Nu tālūk, katru gadu laikapstākļi ļoti mainīgi, bet pie mums turpinās ziema. Un šajā rītā arī par to vairāk. Šobrīd gaisa temperatūra visā Latvijā saglabājas zem 0 grādiem viszemākā, tā ir valsts austrumos, kur termometrs stabiņš noslīdēs līdz mīnus 10, mīnus 13 grādiem. Mākoņi ir daudz, daudz viet arī snieg, bet stiprākie nokrišņi šodien gaidām valsts rietumu un centrālajā daļā. Tāpat arī galvaspilsētā pa laikam snigs un snigšana brīžiem būs stipra, un tādēļ arī šodien aicināšu ikvienu sekot līdz aktuālajai brīdinājuma informācijai. Protams, ka sniegs sarežģīs braukšanas apstākļus, ceļi būs slīdeni, piesnieguši un redzamība nokrišņu laikā pasliktināsies. Dienas laikā gaisa temperatūra Liepājas pusē paaugstināsies līdz plus 1 grādam, bet sals pieturēsies vēl stiprāks valsts austrumos, kur gaisa temperatūra būs ap mīnus 5, mīnus 8 grādiem. Lai arī mākoņu būs daudz, dažbrīd starp tiem izlauzīsies arī kāds saules stars. Rīgā arī pa laikam sniegs brīžiem stipras temperatūra ap mīnus 2 grādiem. Līdzīgi būs arī piekdien. Naktī teritorijas lielākajā daļā, bet dienā vietām galvenokārt austrumos snigs. Temperatūra pazemināsies zem nulles gan naktī, gan dienā. Savukārt nedēļas izskaņā nokrišņi būs mazāk. Šobrīd laikziņās tas viss un vārds atkal kolēģiem.